Šobrīd Latvija kā tāda ir elektrības importētāja valsts. Apmēram 1/3 no visa tā kopējā, ko mēs Latvijā patērējam, viņa tiek ievilkta pa vadiem, pa kabeļiem no citām valstīm. Sākotnējā sabiedriskā apspriešana par vēja elektrostacijas parka Gudenieku izveidi, Gudenieku un Alsungas pagastā, ir plaši apmeklēta. Šai un kaimiņu novadā uzņēmums Utilities Wind iecerējas veidot vēja parku līdz 45 turbīnām. Vienas kopējais augstums plānots līdz 260 metriem. Ap izpējas teritorijām atrodas dažādi dabas liegumi. Gan turbīna lielais augstums, gan ietekme uz vidi, turismu un cilvēkiem ir tas, kas iedzīvotājs uztrauc visvairāk. Es neredzēju nekādus iemeslus, lai vispār neuzbūvētu jebkurā vietā. Te tiešām tūkstošiem putni pavasarī rudenī jūs varat uzdraukt apstīties. Ja viņi saka, ka viņi var griezties tās dzirnavas. Man vēja parka būs no trīs pusēm. Man tikai viena puse ir brīva puse, no kuras man nebūs vēja elektrostacijas. 800 metri varbūt būs, bet tas ir ļoti maz. Vai mums ir iespēja viņas dabūt tālāk no mājām, vai nav iespēja dabūt no tālāk no mājām? To nezinu atbildēt. Šobrīd Kuldīgas novadā no dažādiem attīstītājiem ir 8 vēja elektrostaciju būvniecības ieceres, kurām tiek veikts ietekmes uz vidi novērtējums. Tās dos atbildes uz iedzīvotāju jautājumiem, kā arī noteiks, vai izvēlētajā teritorijā drīkst būvēt un cik daudz turbīnu var būt. Uzņēmumam Utilities Wind šobrīd attīstības procesā ir vairāki projekti. Pirms 1,5 gada vēja parks pabeigts Tārgalē, tā īpašumā ir nonācis arī Grobiņas vēja parks. Pats būtiskākais droši vien ir jautājums par to, kas paliek iedzīvotājiem, tiem, kas šeit pastāvīgi arī dzīvo, no vēja parka darbības, kas ir tas pozitīvais pienesums viņu dzīvē. Tā kā šeit mēs lielā mērā ceram un paļaujamies uz to, ka arī ministra kabineta noteikumi, kas vietējās kopienas atbalsta arī kaut kad tuvākajā laikā arī tiks akceptēti un kas jau tiešā un nepārprotamā veidā parādīs to, ka ir tieši finansiāls labums arī vietējā kopienā no tā. Bez jau minētajiem 8 attīstītājiem interesi par Kuldīgas novada esot vēl. Kuldīgas attīstības aģentūrā norāda, ka izvērtējumiem jābūt pamatīgiem, jo pieņemtie lēmumi noteiks, kā izskatīsies gan novada, gan Kurzemes ainava uz daudziem gadiem. Mēs lokāli plānojumā neatkarīgi no vidas novērtējuma procesa uzstādām savas stingrās prasības par izvērtējumu uz ainavām un kultūras mantojumu. Ietekmes vidu novērtējuma rezultātā daudzi no šīm stacijām, dabas aizsardzības apsvērumiem vai citiem tiks izsvītroti vai samazināti šis skaits. Vis tālāk ir tikuši eko zīmē, kas ir viens no ēdolē realizētajiem objektiem, un tur jau šobrīd tiek runāts par mazāku skaitu. Par vēja parku attīstību Kuldīgas novadā diskutēs vēl. Ieva Benefelda, Lāns Peršavics, Skrundas televīzija.